Kā izpaužas autisms? Autiskā spektra traucējumi ietver sevī komunikācijas grūtības, kā arī atšķirīgu iztēli un radošumu. Kā tu vari palīdzēt cilvēkiem ar AST? Kaut ko mainot? Manai meitiņai ir paveicies, viņai ir trīs lielākas māsītes, tādēļ nekad netrūks drēbju, bet mums vecākiem tā, protams, ir iespēja ietaupīt. Nu, jūs jau zināt, cik maksā kaut vai ziemas kombinzons, bet negribu šo faktiski ietaupīto naudiņu, kas nākusi no citiem kā dāvana, tērēt sīkumos, tādēļ es ietaupīto naudiņu ziedošu terapijai bērniem ar autiskā spektra traucējumiem. Mainot savu dzīvi uz brīdi, šo bērnu dzīvi tu vari mainīt uz mūžu. Atbalsti terapiju bērniem ar autiskā spektra traucējumiem un ziedojums tiks dubultots ERAB kopienas iniciatīvas ietvaros.